jau mazāk nekā gads palicis līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām, un iespējams, ka turpmāk savu vēlētāju viedokli pašvaldībās pārstāvēs mazāks deputātu skaits nekā līdz šim. Un ja ne nākamgad, tad vēl pēc 4 gadiem pašvaldību vēlēšanās iedzīvotāji atsevišķi arī varētu vēlēt pašvaldību vadītājus. Valdībai un Saeimai jau drīzumā būs jālem par izmaiņām likumos, kas jau daudzos raisījušas neizpratnes pilnus jautājumus. Tematu turpina Madara Līcīte. Pašvaldību lietu ministra Edmunda Sprūdža aicinājums samazināt deputātu skaitu pašvaldībās daudz iet nav vērtēts viennozīmīgi. Viņš pats šo ideju pamato ar to, ka pagājis jau zināms laiks pēc novada reformas. Savulaik tieši tas bija iemesls, kāpēc deputātu skaits pašvaldībās tika palielināts, lai nodrošinātu visu pagastu pārstāvniecību. Ministrs uzskata, ka pēc šāda principa noteicis domas sastāvs vairs nav pamatots. Šīs te skaita izmaiņas piedāvātās ir pietiekami tādu intensīvu debašu rezultātā radušies tieši tie skaitļi, kas ir. Mēs sākām ar vēsturisko, ka mēs mēģinājām atgriezties pie tā, kas bija pirms novada reformas. Rīgā ir piedāvāts samazināt deputātu skaitu no 60 uz 35 domniekiem. Sprūdžs arī ierosina pašvaldībās ar vairāk nekā 5000 iedzīvotājiem noteikt ierobežojumus deputātam strādāt izpildvarā, bet pašvaldībās ar vairāk nekā 20 000 iedzīvotāji, tajā skaitā visās lielajās pilsētās, liek deputātiem darboties izpildvarā, pašvaldību institūcijās un kapitāla sabiedrībās. Katru deputātu ievēlēt kļūst grūtāk, ja, bet es domāju, ka mēs šeit nevaram skatīties no tādas šaura nākamo vēlēšanu interešu viedokļa. Ja, ir jāskatās no labas pārvaldības un pašvaldības rīcības spējas viedokļa. Lielākā daļa pašvaldību sagatavotās izmaiņas neatbalsta. Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Andris Jaunslēns uzskata, ka deputātu skaita samazināšana vēl vairāk var attālināt sabiedrību no varas un samazināsies pašvaldības spēja. Rīgas samazinājums, protams, ir negaidīts, es domāju, arī pašai Rīgai, un te mazliet tas jautājums droši vien jānodā, un tas ir jautājums arī rīdziniekiem, cik liela pārstāvniecība vēlās, jo tad, ja samazina deputātu skaita Rīgā, tas nozīmē, ka attiecīgus lielu daudzumu iedzīvotāji būs mazāk viņu pārstāvi, kas saistās droši vien ar kaut kādā ziņā ar demokrātiju. Un tā dabīgā robeža, kas likumdošanā noteikti 5%, Rīgā viņa pacelsies daudz augstāk. Tātad būs ļoti grūti ienākt jauniem cilvēkiem, kurus nepazīst. Faktiski tas spēlē noteikti pilnībā par labu pazīstamajiem esošajiem cilvēkiem. Ir jāskatās uz konkrētiem priekšlikumiem, protams, pa cik lielu skaitu mēs runājam, vai tie ir 40, 30, 35, un ir vēlam sagaidīt arī argumentāciju, kāpēc tieši tāds skaits tiks piedāvāts no ministrijas puses vai nevis kāds cits. Bet to mēs gaidīsim un arī vērtēsim tādu ideju, bet konceptuāli pretendzi pret to nav. Gadījumā, ja tiks samazināts deputātu skaits pašvaldībās, Centrālā vēlēšana komisija nodrošinās atbilstošu vēlēšanu sagatavošanu un norisi. Un ja jūs man prasītu par šo Sprūdža kungu iniciatīvu, jā, protams, tur ir savu veidu racionālais grauds, taču mums tad līdz ar to ir ļoti rūpīgi jāpārskata, cik kurā pašvaldībā šajā gadījumā ir šobrīd iedzīvotāji un vēlētāji. Nevienā vien pagastā uzskata, ka ar šādu ierosinājumu lauku ļaudis var palikt zaudētājos, jo jau pašlaik vairākiem pagastiem savu pārstāvju lielajā novadā nav. Piemēram, Jelgavas novada iedzīvotāji rosina atsevišķus likumus pilsētu un lauku pašvaldību deputātu ievēlēšanai, lai pēc iespējas vairāk varētu iztikt bez lielās politikas. Nevis no partijām izvirzīt, bet no grupām, no iedzīvotāju grupa var noteikt skaits, kurš izvirza savu deputātu kandidātu, tā būtu noteikti labāk. Sprūdžs cer, ka vasarā izdosies projektu saskaņot un pieņemt valdībā, lai septembrī tos iesniegtu Saeimā. Ministram ir arī plāns, ko darīt pēc nākamajām pašvaldību vēlēšanām. Viņš varētu rosināt, ka vēlētāju mēru ievēlētu tiešās vēlēšanās. Sadarbībā ar TV Spektrs, Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.